darba ir ražojuma somas. Viss sākās ar ideju, palīdzēt klientiem radīt viņu sapņu somu. Labāk somas ir Latvijas dizaina rolojums, taču viens klients pats var radīt savu unikālo somu internetā, kombinējot dažādus materiālus, domus un audumus. Tad, kad soma ir pasūtīta, mēs to izgatavojam pat Andreja salā, piegādājam klientam uz jebkuru vietu pasaulē. Katra no somām veido vienu no mūsu meistarēm, kur ieliek iekšā savu enerģiju un labās domas. Tas ir 100% roku darbs. Mūsu veiksmes pamatā ir darbs entuziasms un komanda, kas mums ir ļaus attīstīt ideju un piesaistīt valsts un Eiropas atbalstu. Mūsu mērķis ir katru dienu ieraudzīt vienu smaidīgu cilvēku ar ārbēgu somu, gan tepat Latvijā, gan arī ārzemēs.